Kuldīga, Liepāja, Talsi, Tukums, Saldus, Kandava, Engure, Ventspils. Engure. Tā ir vasara, kad tuvu pie krasta nāk zuši. Pēc pļavas mēs ejam mazgāties līdz celim iebriduši. Un neliekam ziepes uz akmeņiem, bet pie akmeņiem guļ zuši, pēc gruntsūdeņiem meklējot jūrā siltajā pārguruši. Mēs arī pļāvuši, grābuši, arī esam noguruši. Mēs nesatraucamies nemaz, lai dzīvo nabaga zuši. Silts vakars, Dievs debesīs, saule riet, un visiem nogurušiem ir laikam kaut kāda kopība, un mēs liekam mieru zušiem. Un ir tik silts, un saule riet, mazs puika pliks iebridis čurā, un it neviens par to neuztraucas šai vakara lielajā jūrā. Nav citu vārdu, vienīgi šie. Es mīlu gan mēnesnīcu pār abavu, gan vīgriežu smaržu un baloža dūdošanu, gan klusuma trokšņus, gan mazo ieliņu cilpas, gan zvaigznes virs pilsētas debesīm, gan arī tās, ar kurām es domās par tevi, Kandava, esmu pati līdz galotnei piepildīta. Tas ir tas īstais, maigi skarbais, īso kleitiņu un plīvojošo bruņču vējš, kas mūsu liedagā un kāpu smilgās dzimst. Tas izskrien ielās, baznīcas torņos dej, smej līdz ar vecu hipiju un tirgus sievām, ar traku mākslinieku un ar trausli vibrējošām meitenēm, kas liepu alejās pēc valgmes tvīkst, un tikai šajā vējā atļaujas un dzied, un mīl un drīkst. Tas ir tas īstais, laimes reibuma un sīksto sakņu vējš, kas šaulēs plīv un sarkanzaļos karogos, kas notur pasaules malā, uznes torņa galā un pavēl sirdī vārdu atdodos. Es ieeju klusā pilsētā, kad akmeņi rasā guļ. Spīdīgi veci kā guldeņi no iepriekšējām dzīvēm, iemirgojas māla dakstiņi, un medainā saule tek mutē. Ieliņās līgumainās siltās kā miega artērijās, pulsē soļi un aizslīt kā skaņu zīds, liecas mirtes zars, baltā logā gaidās, verandas namiņa kāpnes bez neona gaismām, pa ielas vidu klabina dārgums zirgs un augstoši kā mana dvēsele sirkst iegrim dārzos klusajā zālē, pēc tālām ganībām, pļavām un tālumiem skumt, par senu zīmi klusumā būt. Rožu un pilsētas svētkos šķieda rožziedos sārtojas mūžīgās cerības blāzmojums. Sievietes dievišķā uguns kļūst sirdīs par vadzvaigzni gaitā uz labāku pasauli. Ir sieviete dieviete, ragana īsta, bet šķīsta. Ir vīrietis dieviņš un velns, viņš tomēr ir maziņš un melns, tam debesīs laboties lemts. Brīve un nebrīve zibeņo, rozes un ķiržziedi aizsmaržo, krāsmatās daži plaukst, reibuši tukuma smukumā. Ir tāda pilsēta, kas smeldzes uztrītām adatām, līgani noslīd gar ādu kā glāstā. Ir tāda pilsēta, kas dzīvo varavīksnes ieskautos ziepju burbuļos, vīdamās cauri starp ēnām. Ir tāda pilsēta, kas līdzina grumbas sejās, liek kājām iegriezties dejā vai uzrāpties kokā, lai vienkārši būtu debesīm tuvāk. Ir tāda pilsēta, kurai dziedot visas brūces pārvēršas ziedos.
Es nezināju, ka tu esi tik balta, mana pilsēta, bet tu apbiri ar sniegu, tu apbiri ar ievu ziediem, un tad es redzēju, tu esi balta. Balta gan. Es nezināju, ka tu esi tik zaļa, mana pilsēta, bet tu apsedzies ar lapām, tu apsedzies ar maigu zāli, un tad es redzēju, tu esi zaļa. Zaļa gan. Es nezināju, ka tu esi tik dārga, mana pilsēta, bet es satiku savu prieku, es satiku savu bēdu, es satiku savu mūžu, un tad es sapratu, tu esi dārga, dārga gan. Es eju tev pretī visu savu mūžu. Es eju tev pretī visu savu mūžu. Un ierējās vēja auka, iegaudojās klusuma skrandas, izlija akmens upe un sasala kalna strauts. Tur ir sākums stāstam. Tur aiz tās robežas par taisno un līko, tur aiz tās varēšanas un nevarēšanas, aiz spēka un vājuma. Tur ir iesākums šīs dienas stāstam. Gaiminams rīts. Saule iztek man pretī, salma caprītē. Šūpodama gurnus, saule nomaina rīta kleitu pret biznesa kostīmu. Abavas rumbā saule velējas. Vēstures pieraksti gaismas šķiedrās. Saule uzbrauc jumtā, plītē ar dienvidu vēju, sētnieku asfaltā piekausē. Rīts pārsteidz mūs visus bez grimma, un acīs apmulsis ir lampu trauslais zelts, sen vakardienas troksnis norimis, un tagad savāds gaišums caur aizkariem kā patiesība tiek mums priekšā celts. Te nu mēs esam tādi, kādi esam, viss kā pēc scenārija paredzēts, ar savu kailumu un tieši gaismā, kad nemanot viss maigums iztērēts, rīts savā nežēlībā pārspējis pats sevi. Birst putekļi no paradīzes vārtiem, ko viņa roka aizcirtusi ciet, un laimes stundas visus solījumus steidz paņemt atpakaļ pirms projām iet. Rīts pārsteidzis ir visus mūs bez grimma, viss skaistums sabiris ir spilvenos, un vārdos neizteiktā vakardiena, zem kura segas stūra meklēt to. Tai pļavā, kurā baltos zemeņu ziediņos mūsu bērnību uzzied un nobirst, dzied dziesmu vēl vecstāvs par sarkanām ogām aiz augstā kalna, aiz ezeru un aiz tūkstošās salnas, kas šurīt aiz loga. Un mūsu saule kā zemene ienākas, uzlekus uz žoga, tā arī staigā ar gaismu vaigā. Naktī sazaro klusuma lauks un tek uz jūru tikai pa vienu ceļu. Vilka garais sauciens viss pilnmēnesis naktī ziemas izģērbtos kokos un pārpilnos vēļu ziņu, kā vilcene aicinot pamostas zvaigžņotā nakts un pošas ceļā pie viņa. Kad tās skaņas pieskaras gaismai un mēnesis izbrīnīts paslīd uz malu, viņa tā atspulgā pieplok viņam uz zemes un ziemas galu. Putnu spārnu atstātas švīkas kā atšifrējamas zīmes manas dzimtenes debesīs, pa kurām ne tikai mākoņi klīst, tur iekodētas ir vasaras manas un gājputnu atgriešanās. Vēl tie ap svešiem simboliem būros un skaišos un zūdos, ne man tos godāt, ne nīst.
Vislabāk jūtos zem putnu spārnu atstātām zīmēm savas dzimtenes debesīs. Baltmirdzoši burbuļi, dzidri saulē un skaisti kā parādes gājiens. Augļi ienākas vēlāk, līdz ar apvārsni rudenī. Saule dīkst, tas nav tālu, tikai līdz jūras malai. Tik tālu, cik cilvēks ne, bet jūra drīkst. Sasodīts gailis baznīcas tornī ņērgst ziņģi par pasaules galu, tā ka nābija apdzēries eņģelis grib iemest, kā monētu sauli, vai nimps vēl grūzt. Tikai zvaigznes un prauli, bet dieviņš vienā mierā svētdienas vēja kupenā cep jēra gaļu uz auras un mētājas apgraustiem kauliem. Oi, jē! Rādās, rīt dzīves bode atkal būs vaļā. Liftnieks pie atvērta loga tādu dīvaini parastu skatu sveicienā paceļ mici, mēnesis pakausis vizu un sāk kaut ko gvelst par centrālo apkuri un paspēja manām plikajām pēdām tik uzsaukt. Kur tu, ellē, steidzies? Sasodīts baznīcas torņa gailis, pildīts ar sauli, cepinās. Es lejā pie galdiņa pasūtu siltas uzkodas un alu. Aliņu vienu maziņu. Es velku savu kurpi aiz mēlis pāri bruģim un smejos. Platāku muti nekā mana kurpe spēja mani sasmīdināt. Es velku savu dzīvi aiz matiem pāri sāpēm un smejos. Gaužāku smieklu pasaulē nav. Stāv vasara basām kājām zem valgās septembra debesis, tās tērpā un ziedu rotās ber lietutiņš sidraba pērles. Kad mākoņa mala ir projām un atpakaļ gaismas spēles, uzmirdz brūklenājās sarkanā vasaras kvēle. Zīdaini tīmekļi aužas zeltaino matu sprogās, vasaras tērpu vēl pietur rozes un gladiolas, irbanājas piepogā ciešāk sarkanās ņiebura pogas, tikai no virsāja puses sald rūktena dziesma zogas. Varbūt vēl būs salnas, varbūt mēs visi tādi jocīgi šajā nekontrolētā barā. Varbūt kastenis saplauks vien domās tavā dārzā, bet viss kā toreiz, kā atblāzmās sārtā, kad mīlestības sāpēs līdz saknēm un dziļāk, jutīsim paši, ko noklusēt un pateikt daudz mīļāk. Izlasīta vēstule aizlido debesīs, dažas pasmarkas pazūd. Rīta miglā putns noslauka knābi, rīta miglā parādās puķa no okeāna. Dažreiz tā notiek. Putns pārvēršas ligzdā, ligzda aizveras, paliek ārpus spārni. Pastaigā kādreiz pa ūdeni naktī. Visās nozīmēs kluss. Zvaigznes mākoņus skrāpē, visam ir puls. Te plaisa, buk, buk. Pa ventas vāku, kā neredzams vilciens mūk. Pat svarīgus vīrus noliek gar zemi. Labi, ka tumšs. Cik ilgi gulējis, sliežu te nav. Vilciens nenāk pēc mums. Atgriezies lomā, domā par lomu vieglāk. Arī tu, buk. Aiziet vesels laikmets, aiziet kaut kas ļoti svēts, rakstu zīmēs iegravēts. Gadu skaitļi no un līdz jūsu stāstus paņem līdz. Paliek tie vēl mūsu miņās, mūsu stiprā dzīves ziņā. Jūs, kas mūsu sirdīs kaltie, paliksiet ar vienu baltie, senču garu nesošie, Latviju zīmēm rakstītie.
Pa māras kambariem vēl māra staigā viena rīta agrumā, kad migla laižas prom. Ne pēdas nepaliek, tik siltums akmens vaigā. Tu pieliec rokas un paņem līdzi to. Uz saknēm parakstījies pērkons aizskrien tālāk, ar līkumu tam garām slaistās jods. Šīs paraksts stiprāks ir par likteņzīmēm bālām, ko cenšas cilvēks lēt izskaidrot. Nav stundām nozīmes ne citam, kas ir skaitāms. Pa upi bradā nomaldījies laiks. Stāv laima krustcelēs un savus bērnus gaida. Vai garām plūdīsim, kā putekļi un tvaiks? Pilsētas ziedos kā grāmatas pieturā, piestāja fantastu kuģi un dvēsele kā kroņlukturis smaida naksnīgi blāvā gaismā, kā dzidrais ābols nenoplūkts noreso vaigā, nosarcis izlīst kā dzidrināts vīns uz bruģa, no aizmūža dārziem magone, starp ceļiniekiem, kura steidzas nokļūt uz kuģa bērnības ostā. Tāds klusums visapkārt. Guļ sadudzis tēva nams, tik sen nav nācis neviens, te skaļi bungodams. Stingst bezvējā koku zari, eglēt zenis tik klusu kaļ. Mani mēnesirdzīgie brāļi, kā gāja, kas sasaukstos atpakaļ. Tik sekls upē ūdentiņš, tik kluss, tik nedzirdams iet projām uz jūru. Arī viņš nav atpakaļ atgriežams, pēc lietus vālodzi kliedz, balss tāda sīka un bikla, kāds nu lietus no sauciena tāda, iekrīt ceriņos asara mikla. Elpo tikko sadzirdams, ar durvju slēdzene rūsa sarunājas, laika zobsa lēnīgi mūri grauž, tās manas tēva mājas. Nezinu, no kurienes radio teica, atausis atkal jauns rīts. Dziesmu nāc māsiņa atpakaļ skandē vīru koris. Dublinā, Londonā ierakstīts. Mūžs kā raiba dzietu saki, cimdus māte tev uzadīja. Tev atlika ierakstīt tajos rakstus, vai rakstot sasildījies? Es zinu, tu proti vairāk, ar zemi remontēt jumta sijas, vēl jāmācās ganīt acis. Kur dvēseli tavu tās pierakstīja? Mūžs kā vērpjama dzija, te gluda, te spurojot attirst, sirds jau ratiņu laikus nemanīja. Reipstot tīties bija patīkami. Mūžs nu kā melodija, ar tik daudzām kopā jau satinies, sitieni krīt, tīrās skaņas nes augšup, laime kā dziesma vien jāatpazīst. Caur mākoņiem saule laužas, mūsu acīm iespēja satikties. Pasauli mani, es pasauli glaužu, un zini, sāk patikties. Ar labi uzasinātu sirdi trensos uzšķērst paša prātu, jo citādi, ko gan visu es jums te tagad sarunātu? Ar dzīvi uz lūpām, toties nāvi vaigā, mēģinu iejusties šajā laikam jau mūsu laikā. Taisnība, acīs pārlieku zilās, uztrenēti meli zem mēles, dzīves māksla par 1,99, tas ir fakts vai varbūt spēle. Un es zinu, kāds to visu no ārpuses rūpīgi skata, un pie viņa pat vecajos labajos nekad nevienam nav bijis blata. Izkaisītas un sīkas,
Vēji mākoņu spalvas plūc, sārtenos viršos bites pēdējo medus sūc, smagas un skumjas aizmieg egliena kritalas, zirnekļa tīklā lāsmo vasaras asaras. Rītdienu modinās salna, pasauli krāsainu tērps, skumjas un ziemu aiz kalna, mirkļa burvībā slēps. Laiks iet tāpat, kaut pulksteņi salauzīti, pa miskastēm izsvaidīti. Tu varbūt esi Pērs Gints, bet es neesmu Solveiga, kurai zilās ilgu puķes plaukst podos sadēstītas. Laiks aizplūst kā upe, un tomēr es mīlu tevi arvien, ar smilšu pulksteni noslēptu saujā. Nāk prātā vietvārdi tavā ķermenī gleznainajā, un smalki ādas izliekumi mājas pagalmā. Eju pa ceļu un attopos tavu māju topogrāfijā, glāstu tevi. Un māls krāso sārtu manu delnu, nāk prātā sirēnu balsis un viļņas baznīcu pārlaicīgā klātesamība. Tas viss uz tavas miesas gleznainās, tikpat mūsu mājas sētā. Iekrāso mani kā dienu kalendārā, ņem zvaigzni kā ogli un apvelc ap mani mirdzošu apli, lai vakarā diena nobirst pār mani kā sudraba smieklu lietus. Un atlidos putniņš svilpītis sestdien tieši pusdienas laikā, kad tu sēcvidū mazgāsi matus turpat Kadiķas zaros, vai vēlējos ķiršos ielaidīsies un svilpos tik spalgi kā tiesnesis Vimbuldonas tenisa laukumā, kas sēlpojies hēlija gāzi, bet maigi kā dejojot lietu, un vienu pēc otras tev komandas dos. Jā, ēd, lūdzies un mīli. Jā, nosauc puķis savā vārdā, jā, ieskābē pāraugušos gurķus, jā, mazgā matus balti emalijātā bļodā, bet arī Niagāras ūdenskritumā izmazgātam tieši apakšā stāvot, un nebaidies ievilkt dziļi elpu, un ūdeni norīt nebaidies, un dzīvot un piedzīvot dzīvi, un tajā līdz galam būt, un serve ir tavā pusē. Un aprausies putniņš svilpītis, spārnos pacelsies, aizlidos. Tu slaucīsi dvielīs lapjos matus, kā nimbu ap galvu to siesi, un sēcvedū zem ķiršiem stāvēsi, nākošo sestdienu gaidot. Es redzēju maģisku sapni. Mēs gājām caur tuksnesi, divatā. Smiltis un saule un mūžība. Tad peldējām laivā pār jūru, atkal divatā, viļņi un migla un mūžība. Pēc tam bija vēl kaut kam jānotiek divatā, un es vēru to lapu, lai redzētu, bet sapnis man teica, nav laiks. Paslēpšu sapni 8. nedēļas dienā. Izņemšu tikai 32. maijā, un tad gan visu dienu kopā ar tevi gulēsim liedagā klusi sarunājoties un pa vienam cilāsim mūsu sapņus, salīdzināt. Gan jau atradīsies tik viegli, ka pietiks piepildīt gaisa balonu. Un aizlidosim pa abiem uz neapdzīvotu salu, ēst ļoti agras zemenes ar mākoņu putu krējumu un smieties par visiem kopīgiem jokiem, kuri netika izsacīti. Un ja daudz kas sakritīs abiem, varbūt varēsim tur aizkavēties līdz 30. februārim. Kad tik šogad nepalaist garām mūsu 32. maiju, citādi sapņu pārpildītas 8. dienas sakrāsies kā neiznesti gruži, un to pašu īstāko nemācēsim vairs atrast. Tad pakar mani. Esmu drēbes gabals.
Gabals, kas ikdienas ir daļa no tevis. Tevis, kas mūždienas sūdzas un sērojas, nav labi tas un tas pietiek. Pakar mani, esmu drēbes gabals, bez jūtām un bez raizēm. Ko liekties, ja nepatīku, pārdod mani maizē, varbūt paliks labāk, dzīvos bez raizēm. Viņa bija meitene no pagājušā gadsimta. Viņa cēlās ik rītu agri ar mākoņiem vienā ierindā. Kad tie balti rāmi slīdēja pāri debesu jumam, bija laba diena. Kad asi kā sakapāti putna knābji, bija gaidāmas nepatikšanas. Bet viņa bija meitene no pagājušā gadsimta, un nakts skapīšu atvilktnē glabāja bērnības matulentu. To viņai reiz sen bija dāvinājusi vecā māte. Tas bija ļoti sen. Bet dienās, kad mākoņi it kā nokāpa no debesu kupola, atspīdēdami pāri visiem ceļiem un celiņiem, pāri pakšiem un kaķu plūksnainām ausīm, viņa iesēja matos dāvināto lenti kopā ar ziedošu ķiršu zariņu un gāja baznīcā. Viņa bija ragana. Viņa bija pagājušā gadsimta ragana. Ragana ar matu lenti ķiršu ziedēšanas laikā. Viņa ir māja, kurā neviens nedzīvo. Tomēr krāsnis ziemā skaists zobus griezdamas un aizvainota rīta kafija ikdienas kūpus galda, līdz izžūst un izklājas pareģu rakstiem trauslajās tasēs. Viņa ir māja tik skaista, tik šķīsti plaukst vasarā kārša rozes pagalmā, un Dievs noguris aizspiež ausis, kad vīstoši pieticības krāsas flokši skumjas milkstošas lūkšanas augšup dveš. Bet uz slīpajām palodzēm naktīs gaistoši kaķi miegās mīkņādami guļ. Viņa ir māja un ik rītu pastkastīte pazemīgi ļauj savu spraugu reklāmas drazai, bet aiznaglotās durvis trīsot gaida nekautras rokas, kas atraus, kas atlauzīs, kas pareģu rakstu smaigiem mulsiem pirkstu galiem lasīt nāks un piepildīt. Bet ceļš iet cieši garām mājai, mājai garām ceļš iet garām, ceļš iet mājai garām, iet garām, cieši garām ceļš, mājai garām, iet garām, garām, garām. No citurienes uz citurieni. No rīta viņa modīsies, kā čigāniete teica, un svārkiem čaukstot dosies turp, kur avots krastu sārda. No vārdiem krelles savērs sev, ar asarām vīs sapņus, no monētām kals debesis, no jūras vēju prasīs. Pēc rīta viņa projām ies uz vietu tālu, citu, kur paliek gaismas pieskāriens, kur nejūt sniegu krītam. Jo viņai pieder tikai sirds, tās viena melodija. Varbūt reiz čigāniete teiks par laiku plaukstā pretī skrienam. Tas ir ģeometrisks maigums, kādā krustojas upes un tilti, kādā es aiziešu tālāk par smiltīm. Ar melnu baržu nākušu uz pusēm, sodrējiem noklātām lāpstiņām. Šļūdonis nemitēsies un ledus, saule pārkrustīs ragutiņas uz ietves izritināšā ēnu. Skumjas jāglabā ķermeņa atvilknēs, lai beidzot es nopērkot atslēdziņu no tirgus sievas, kas man pa kreisi, laimes pakaviem nospiestām krūtīm, bet es pēc tā maiguma. Pat aciņu klupšas līdz vārtiem man rozi, pēc zvaigznēm, kas kārtojas ķeruba mastē, švīko sarkanus ērkšķus pa jumu. Ir jāceļ no debesīm. Un dzīvosi reiz tu mājiņā mazā, par kuru man tikai sapņi būs, nesarūs, sulu laiks augumā un siltums acīs.
Un tavs prāts, lai notiek tavs prāts, lai visur, kur sāp, tiek pāri kāpts, un eglēm čiekuri liek mājās nākt. 10 sniegi zaļas pļavas vidū, viens ilgi, jo ilgi riņķo. Neraudi, jo tas taču nesāp, šī nolaišanās. Kad dzīve nostiepta kā strinkšķināmā stīga un spriedzes pārpilna kā elektrības vats, pēc gada gads ik stīdziņā kā notis turtups sapņu bezdelīgas, nogurušas ļoti un melanholiskas pirms projām došanās. Un tad nāk miers, kā tikai miers to prot, tik klusītēm un ļoti apgaroti. Virs apklusušām stīgām rokas sakrustot. Jumta atlūzas vaga, visā sirds platumā mālaini melna. Smagi bezmiegu elpo, nakts atnāk un aiziet, un atnāk un atkal, bet vaga ir vaļā. Miesā griezumi aizvelkas vātīm, sarēto dažkārt pat izlīdzinās, bet vaga ir vaļā. Uz sējamu laiku, uz stādāmu laiku, uz kultivējamu, uz mēslojamu, visā sirds platumā zeme apvērsta, bailes, sēj visu, kas pagadās, pasaules platumā, vaga. Viena un neaizsargāta, nakts atnāk un aiziet, un atnāk un atkal sniegs, neiesakņojams maigums, gaistošs gaisā nepaliekamu pilienu, nosalšanas skaistums, atnāk un aiziet, bet vaga ir vaļā, ar zvaigznēm neaizbērt, ar visām aplidotām un aplidojamām zvaigznēm neaizbērt. Nezināšanas, nedzirdēšanas, neparedzēšanas, nepiedošanas, neticēšanas, necerēšanas, nemīlēšanas, pārslogots pārsegums griesti. Nav debesis, krīt, un vaga ir vaļā, šīs zemes daļā, sidraba birzi iestādīt. Mākoņu čībiņās kailajās debesīs, klusiņām, klusiņām, dvēseles iet, bet tur aiz zvaigznēm apmaldās sapņi, kad atgriežas savādi šķiet. Sazvanīt debesis, sadzirdēt mīļotos, kaut elpas vilcienu, kas klusumā krīt, bet tur aiz zvaigznēm sūta sveicienus un pasniegs tā mūsu sirds, zudusi zona, pārtrūcis sakars, bet tik daudz ko svarīgu teikt, bet tur aiz zvaigznēm viss jau ir saprasts. Tik telefonu vados spēlējies vējš. Kad iešu prom, es saulē palūgt gribu staru, pa kuru viegli aiziet varu. Ar vēja karietu un zirgiem es braukšu tad uz vispasaules tirgiem. Tur lietus vīriņus koka kājām staigās un mākoņu sievas savā starpā klaigās. Tur tirgos rudens ābolus un brūkleņogas sārtas, bet vakarā tiks iedegtas tur lāpas. Tās ceļu rādīs manu tēva mājām, un varavīksnes tilts mans atbalsts būs zem kājām. Kad iešu prom, es saulē palūgt gribu staru, pa kuru viegli, smejot, aiziet varu.
Silts maiguma kamols negaidot pieglaužas tik ļoti tuvu, ka nespēju likt tam vilties, un pirms ātri gaistošam mirklim atveru sevī ilgu laiku ciet turētās durvis, sasildu vēsās plaukstas. Pirms atļauju vietu savā tūmā, pirms nepārdomāju un maigumu neatgrūžu. Silts maiguma kamols negaidot pieglaužas tik ļoti tuvu, ka sirds apmet prieka kūleni un lūpas čukst pārāk ilgi aizmirstībā turētus vārdus par sētu, par dārza vārtiņiem, par putniem ziedošā liepā, un sirds visai silti plūstošai dzīvībai nieka īsā maiguma mirklī Dieva klātbūtni izlūdzas. Mākoņi tumši kā nepiepildītas vēlmes. Es tevi lūdzu, vējš, man tevis vajag gaisma. Es eju pa uzārtu zemi, pa dīkstošu zāli, pa dzeltenām lapām un tikko kritušu sniegu. Es eju pa aizmirstu ceļu, pa tuksnesi agri no rīta, un pusdienas svelmēs pa ūdens virsmu kā lūkšanu skaitot. Es eju pa gaismu un tumsu, pa dardedzes loku, pa staru starp nakti un ausmu, pa vienīgo patieso vārdu es eju tev pretī visu savu mūžu. Es eju tev pretī visu savu mūžu.